Re, viss ēters ir te! Mēs turpināsim ar stāstu par līderību, par to, kā jaunieši par tādiem kļūst. Jāveido valsts nākotne, un tā ir bērnos. Lieliski iespēja izdzīvot došanas prieku. Tā par organizācijas Junior Achievement Latvija organizēto līderu programmu, kurā tiek apmācīti ambiciozi vidusskolēni stāsta mentori. Viņi palīdz jauniešiem attīstīt līderu spējas, kādas zināšanas tiek apgūtas līderu programmā. To pastāstīs kolēģis Uldis Birsiņš. Izaudzināt starptautiska līmeņa līderus Latvijai. Ar šādu mērķu kopš 2015. Gada jauniešu izglītības organizācija Junior Achievement Latvija izveidojas līderu programmu. Tas ir apmācības gada garumā kopā ar mentoriem un personības izaugsmas treneriem. Līderu programmas gada laikā jauniešiem ir dažādas meistarklases, līderu treniņi, projektu vadība, strateģiskā plānošana, riska menedžments un daudz kas cits faktiski viss, kas ir vajadzīgs tādam reālam līderim. Šogad līderu programmu absolvēja 12 jaunieši. Programmas laikā jauniešiem jārealizē savi individuālie projekti. Kāds ir radījis filmu, kāds izveidojis diskusiju ciklu starp jauniešiem un politiķiem, vēl kāds izstrādājis ierīci, kas nākotnē palīdzēs cilvēkiem ar elpošanas traucējumiem. Emīlija Sofija Druviņa organizē individuālas meiteņu futbola treniņus spēlēšanas tehnikas uzlabošanai. Viņas mentori bija Satversmes tiesas priekšsēdētājs Anita Osipova. Sanita Osipova man ne tikai palīdzēja projektu plānošanā, bet viņa man deva ieteikumus potenciāliem sponsoriem. Un ne tikai to, viņa visu laiku bija man blakus, mani atbalstīja šī projekta īstenošanā un projekta aizstāvēšanā. Mums visu laiku bija aktīvs kontakts un es esmu viņai ļoti pateicīga par visu, ko viņa man ir devusi. Tikmēr Elizabete Križanovska radījusi biznesa apmācības nodarbības un spēle bērniem. Viņas mentors bija Mārtiņš Bičevskis. Pirmajā zvanā es jau sapratu, ka tas ir tas cilvēks, kuru man ļoti, ļoti interesanti. Un tad mēs satikāmies Rīgā un viņš man ļoti palīdzēja ar dažādām metodikām, piemēram, laika plānošanā, jo tā bija man viena no milzīgākajām problēmām, jo maijā, kad es realizēju šo projektu, man laika vispār nebija. Un tad Mārtiņš man pastāstīja, kā ir jādara, lai būtu vairāk laika, jo labāk tu plāno, jo vairāk tu vari paspēt. Mentori, kur iesaistījušies līderu programmā, stāsta par savu motivāciju palīdzēt jauniešiem. Ir jāveido valsts nākotne, un valsts nākotne ir bērnos jaunajā paaudzē. Un es diezgan daudz esmu iesaistījusies projektos, kas ir saistīts tieši ar skolu jaunatnes un skolotāju zināšanu pilnveidošanu. Tā bija ārkārtīgi lieliska iespēja izdzīvot to prieku, došanas prieku. Nu, tā, lai cik tas patosēni skan, tā sajūta īstenībā iekšā ir ārkārtīgi laba, kad, nekas par to nebūs, ka tu vienkārši dosi. Organizācija Junior Achievement Latvija nu pat kā izsludinājusi konkursu jaunai līderu programmai. Mēs aicinām ikvienu ambiciozu jaunieti, kurš var droši klasē vai skolā pateikt, jā, es esmu līderis, es gribu būt līderis, es gribu būt prezidents, uzņēmumu vadītājs, nevalstiskās organizācijas vadītājs, kad viņiem ir labākais dakteris, kad viņi jūt, ka viņā ir tā līderība, tad noteikti ir projektā jāpiesakās, jo kopā tad ar viņu ambīcijām un mūsu zināšanām, tad mēs varam attīstīt to labo kombināciju un beigās pēc gadiem 5-10 mēs redzam tos rezultātus. Līderu programmā iesaistīties var vidusskolas vecuma jaunieši. Ik gadu apsaulē 10 līdz 14 cilvēki. Uldis Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.